Tā. Cerams, ka viss galva ies iekšā, man nebija paspēlēsim pišķi augstāk. Vēl šitā. Tā. Ai, man kā. Man piepams cels. Piepams cels, un es stāstīšu, kā es ārstējos. Uzreiz mēs numērīsim, cik man ir veselais cels. Šis man ir slimais. Es vienkārši papīri, vienkārši. Es zilo atzīmēsim. Atzīmēsim. Kur ir veselais. Veselā kāja. Nu, te. Un apzīmēsim, kur ir slimā, cik daudz viņš ir uzpārpus. Nu, jā. Un pat tādu gabalu ir uzpārpus. Pat tādu gabalu var redzēt, nu, nav īpaši vērts, mēs pēc tam izmantošu viņu pārbaudīšu, cik pat pankums no gaisa ir. Es nolikšu malā, skočita malā, tas skaidrs. Šodien ir 2016. Gads. 2016. Gads. Viņi man tās iekšā galvu. Man tur ir augsts ir. Es tur pacelsim pišķi augstāk. O, tā. Pacelsim pišķi augstāk. Nu, es pat mācu ceļu redzēs. Nē, jā, kaut cik redzēs ceļu. Un vienkārši vakar iesāpējās. Es pirms trījiem mēnešiem bija tāds mišiņs brīvās lidniģijas formos. Viņš ieteica ārstēties vienā spulē. Un es uztaisīju. Un šitās pūles satinas plates. Šitās pūles. Tās pūles. Divi vadi paralēli. Kapacitīva saita. Un pēc tam uztais rezonance. Kaut kā 300 kilokārts man tieši sanāca. Tā. Tieši platīte ir. Marks Morris platē izmantojas. Nu, tādā stilā. Vispār, un galos augstpiegums panākiem vienreiz dabūt kārtīt. Jāizvēlē īstībā, ja vajag izslēgt. Vajag jau augstpiegums izvēlēt. Nu, kaut 10 volti tur nāk klāt, bet tur ārā kā 1000 volti nāk, statiskais nāk. Es tagad, šitas ir, šitās spūles, bišķis agresīvākas spūlītas, mazākas, jā. Šitās, man teica, ka tā ir labāka spūle. Tā ir labāka. Un es viņu apsturoju, vienreiz uzreiz apsturoju kādu stundu. Es nevarēju uziet strepēm, nevarēju. Un es to stāvu uz kāpu gadreiz, jā. Nākam dienās aizgāju uz mākslinieku ballīti, bet tie izdējojos. Iedomājieties, efekts, ka tu vienu dienu esi, var teikt, invalīts, un otru dienā tu jau var iet uz ballītēm. Super! Efekts ir grandios. Efekts ir grandios. Nu, es jau vajadzēju uzreiz, ka man vakar iesāpējās apsturot, bet es aizgāju gulēt, bet no šodien domāju, nu pāries varbūt tās. Es tā domāju, pāriem, bet nepārgāju. Šodien strādāju, bija tāds jau vakarā jau tika piepām kāja, piepām. Tā. Nu, iztāstīšu, viss man tas tieši. Vienos malā pagaidām. Tā. Barošana bloki es gribēju, man visādi bija, man ir video, viens kur 3 stundas, es taisu video, šis datāt barošana bloks. 19 volti, 4 ampērā. Pizniņš patērē kaut kādā 400 mA, patērē 405 mA, kaut kādā tomītīgi pie 20 voltiem. Viņš ir tīk silst. Es nogriezu vādu, tagad viņš nekauks. Man kāds jā, es nogriezu, bija metlētušas visu laiku kauts. Nu, bet viņš bija atkal vēs. Šitas ir parasti spulīt 3 metri, un man vienkārši ir saslēgts divas diodas. Ikā viņas var paralēli saslēgt vien pēc otru, tā, iekšā, un es tā virknieku. Vien pēc otru, tā, un tā. Arī iet arī dēk, jā. Ar to var pārbaudīt, bet šitas spulī iet rezonāt. Šitas man ir, te ir ģenerators. Te divi transistors, te viens transistors un te otrs transistors. Divi transistori, ļoti prasa dienā. Principā es gribēju viņu uztaisīt uzreiz šito ģeneratoru. Var arī, man no sakuma sadarēs ārsts, pirmoreiz izārstēs šito ģeneratoru. Bet viņš uz frekvenci, rezonanci precīzi nenotur. Viņš pārlēc viņam kā tā rezonance, viņam vēkam lielu jaudu, un viņam tā rezonance noiet. Viņš vienkārši, nu, man 300 kHz,
Man bija 290 vai 310, viņš uz 300 kilo, kas nevar trāpīt. Nu, nekādīgi nevar trāpīt. Uzlikšu pastantē, te parasti divi, atkārtoties parastais divi. Te ir vecais KT 93A, un šis KT 66A. Vai, nu, kaut kas tam ietika. Un te, kā atkārtoties, viņam nav, nu, viņam nav ģenerācija, viņam 818A un 890A, viņi līdz 25 voltiem var, principā tas ir tie, ka 19 volti, tas ir maksimālās, ko vispār viņam var slēgt klāt īstenībā. Un tā, tas viens cilvēks, kas neesmu tur neko pagrozījis, nu, grūti pateikt. Nu, nezinu, kā tas būs, pasākums, fīgņi, jā, šitā ir, lampiņa vienkārši, kas iedegās, vienkārši tur kondensatora lampiņa, lai redzētu, vai vispār pasnoties strādā. Nu, vispār būs strādā. Viņš pie iziet, pieslēgts. Šitos pieliku skoču, tad vienkārši nesaskarās. Bet, pēc zēdies nūdzis transferu, vienkārši pieliku klāt, lai nesaskarās kontaktā. Un pie viņiem es pieslēgšu, vienkārši, nu, kā viņš meritāja. Pieslēgšu, kā viņš meritāja. Un tās, un es te uzlikšu. Frekvenciju uzlikšu un uzreiz uzlikšu, lai redzu uzreiz tā, cik man te ir. Vai, nu, tas ir. Tā. 18, nu, un šeit. O, te man frekvenciju uzreiz būs redzēs. Tā, tu mēs varam nokmalāt pagaidām malā. Šis vēl var pagaidām malā ir. Zīmulīši izmantot, tos var nokmalā. Tas ir nevajadzīgs, bet uz čēs ir nevajadzīgs. Tā. Šitāds ir brīnums tāds. Tas brīnums tā. Burošana bloka mēs te. Man te ir uzreiz štekerītas pilis plāt. Es uzreiz ir štekerēju. Un štekerītas te ir. Te ir? Jā, man te nav. Jā, man te ir štekerītas. Man te ir šitā jāpie štekerē. Šitā jāpie štekerē. Okei, pie tā ir pieštikarē. Es pie tā gribu atsevišķi pieštikarē. Te nāk pie zilais, tas ir tā. Nu, sēne. Saknēs vats, jāizzīmē tie. Jāliek tie. Zīmē. Nekur nepieskarās, o. Un tas ir iekšā. Un te iekšā puses iztās tā iztās. Iek, ko redzē. Divi transistori. Nu, vispār tikai divi. Un te starp bāzēm. Akopē kolektoru. Kopēja kolektoru, atkārtoties, nevis kopēja emiteri, nu, nevis uz emiteriem kopēja, bet kopēja kolektoriem. Viņam pasnāk procents viens, 0,9 istnība, kaut kādā 0,95, kaut kādā līdzīgi. Un strāvas pasnāties istnība, tā. Vajadzēs lēkt iekšā. Vajadzēs lēkt iekšā. Nu, izslēdzam. Kaut kas notiek. Un izbaģināciju notiek. Ah, eku dēk lampiņu. Bet man te neko nerāda. Ah, nē, rāda. 313 kHz. 313 kHz. Man neko neredz. Tā, 300... Ah, šitās redz. Ah, 308. Labi. Tā, šitās pūls tad. Un viņa... Ziet, viņa iedegās lampiņas. Ziet, iedegās. Un... Un frekvenci kādu mēs tev būtām tur precīzi. Tā. Šitā. Jā. Tas ir 315. Un ja mēs uzpinām šo visu, uzpinām visu atpakaļ. Tā, uzcinām visu. Tā. Paturām višķi. 300 kHz var dabūt uzreiz. Skatāmies. Nu jā, vispār jāuzstam ir labāk vēl visu. Vienu sakot tā. Mēs. Tā, es te visu, tas tāds titiks vandāls esmu. Tā, šito mēs 300
uzpinām virsū, vai mazāk ir. Tā lampiņa deg, spīvs deg. Zini, kā spūši deg, ka rezonants ir. Tā parasta lampiņa. 318. Ok. Nav rezonants tā. Ok. 292. Pa maz. 293. Tik nost. Tik nost. Tik nost. Ok. Ok, nav nost. Kāpēc krīt frekventi? Nu, lieko jāpinos. Labi, nu, ka nav viss. Man kāds te bija 300 kHz arī bija. Jā, labi. Tā. Nu, jā. Vienas atkal tā. Pilot visu fišku tādu. O, ilgāk fišku. Vairāk. Man ir 312. Lai paliek pie 312. Kaut kas tur nav, baigā mazā jauda, šis ilgs tur. Tā, pasnotē tā. Jā. Jā, šitā. Silst. Jā. Vispār man ir švaka šitas variants ir. Man bija labāk īstenībā. Labi, pupnīs. Es jau bilišu tad, kas man ir. Tad, kas man ir. Es īpaši tā, kas tu ir. Man te viss jūk. Tā, šitas ir. Ok. Labi, tā ir 305 kHz, tā 305, tad bišķi uzlika jauda lielāk, viņš nesilst pārāk daudz, nē, viņš ir nesilst, jo es šito regulēju man patērēju, viņš jau izregulējies, vienkārši es varu, nogriežas mazāk, uzriežas, vai, līdz galam, jā, līdz galam vienkārši uzriežu. Patēriši maksimālais. Īstenībā vajadzētu normāli pasnātīt uztaisīt, bet labi ir kopu mīs. Tagad izslēgsim ārā. Šitas būs 300. 306 kHz. Man tā var teikt šitādi, ka viņš tagad izslēgšu ārā. Izslēgsim ārā. Tā. Tā. Un tā, mēs vienu ņemam nost, un te ņemam nost. Nu, kas ir ņemies nost? Tā, es kad mēģināšu, vai? Es kad mēģināšu, nu nav pat tādas līdzvērtīgas. Aizsāk, varbūt tīna nost, varbūt tās. Labi. Un tad šitā spūle, cik man te ir? Šitā līdzvērtīgā spūle. Varbūt to es zīsto taisīšu. Jā, taisīšu, to es zīsto. Es oranžu spūle, kas pirmā taisīju. Šitā bija... Tā, šito spūlī pieliekam klāt. Tā. Un te oranžais un te baltais. Tāda fiška. Ok. Tā, šitas jā, to es gribēju taisīt visu, tas bija 305 kHz, mēģināsim viņu uztaisīt jā, uz visu, un. Jau uztaisim visu augstībā, labi, mēģināsim.
Tā, un šitas, pasmies kāds, tam bija 305 kHz. Tagad pasīstamies, cik šitam ir. Tā, nepiedāk klāt, šo būs visu pasākums. Man vēl, labi, neskačos. Tā. Pieliekam klāt vienu. Pieliekam klāt otru. Un mēs tā. Mēs ieslēdzam. Pasākumu. Tā. Kaut kas, kāda huiņa tur iet. A, nē. Iet. Un fekvences nerā. A, varbūt tās nav kontakts. Jā. 304 kHz. 304,5. Arī tā. Šis ir pa maz. Un redzēt, vairāk jaudīgāk uztaisīt pasākumu. Redzēt, nu te, kad uztais. Redzēt, kad uztais. Tā, mēs kas savienojam. Nu, vai mēs sustīšu virsū visu. Līdz galam. Kad esam tīši vaļā, paskatīsimies. Es šito neesmu nekad vēl taisījis, šis pirmais mēģinājums, ka es taisu taisu. Tā kā es nenosodītu višu parā. Es rādu, kā var izrāstēties online. Tā, nē. Tā. Tā. Un šitas ir, šitas šitā ir. Uztīsim visu uztīsim, un tad upmīs. Un es pieskaču, ko aiziešu pie. Viņš iziešu, kas šis ir galva, man kā aizsā. Ārprāts. Tā. Cik man tur ir? 20 minūtes. Labi, es pēc mirkļu atgriezīšos. Tā, šitas viss man ir. Es te bišķi satinu bišķi smukāk. To vadiņu te tā skaisti satinu. Noņem to pastāvotāju, man ir šeit pastāvotāju, redzēt, noņem nost. Es baigi silu, labi, iztikšu šoreiz, lai būtu vienkārši šo kradīt. Pielīt klāt ampermetru, lai redzētu, cik daudz petriņu. Nu, te ir ieslēdzās. Tas ir 5 mA, es šito uzrugulētu, to uzrugulētu, precīzi 5 mA. Es to uzlieku, nav te jāpišķi. Vienkār viss, nu, varētu, nu, viss 600 mA, bet es, nu, 500 uztaisu, bišķi mazāk. Un tā, 500 mA. Šito uztaisīju, tā. Un man, nē, tā, pievienosim klāt. Tā. Deg. 291 kHz. Tā nedeg. Zin kā deg. Nu, zinu, šitā dēga, jātiek, tikai tā dēga. Un jā, šitā, un nekārši to rezinātu stāstu, redziet, uzdziet kādu atālu. Šis tagad, redziet kādu lielu atālu, šī iedegās. Uztaisīt to, uz to pašu rezinātu, uztaisīt uz īsti, nu, uz to pašu tās pastu vadas, jā, bet uz, redziet, viens galā ir balts, otrs dzeltens. Nu, tādā ziņā, te ir. Kaut kādu 15 metri vai 14 metri, bet principā nekās satinu, nekā te uztaisīts visu, bet šitam mēram dabūja notiet nost, tik daudz. Tā kā viņi, nu es nezinu, vai ne plasmas atkarīgas, vai ne zilā krāsa ietekmē, vai ne šakrās, vai grūti pateikt. Un tā, piņasim tā, nu uzliek virsū, piņasim, ka tā rezinants tu ir. Paņemsim, tur pirgulēju, ok, un kaut kā tā, un 29, un 300 kHz, man ir 300 kHz, tā pieliekam klāt, redziet, deg, super, un ko es darīju, šāds ielikšu, kāds viss redzams, jā, viss te parošana bloks, 5 mA, viņš tur patērē, viņš varbūt tās, nu, tur, pēc 5 mA, tas ir 10 W patērē,
Bet viņš tikai 1 vatu izdod ārā. Nu, līdzīgs kociens viņam ļoti maziņš, bet nu, man tas šajā gadījumā veselībā ir tas pupu mīzes. Tā. Kā mēs, ko mēs tagad darām? Tagad vajadzētu uztīt manam sāpošanam celim. Es kā jau ko zinu izdarīt vienkārši. Kur man tā lenti? Akuriti. Šitā lenti. Es gribu vienkārši variants tāds, ka uzreiz pietīt te klāt. Tā. Kā redzam, šitā pietīt klāt. Te klāt. Un šito pusi, šeit pusē. Viss. Šitādās cilā. Pietīt. Lai tas ieškat televizoru skatīšos, es nezinu šitā, apmēram. Un tā. Tādā stilā es gribu. Ok, šitā. Šitā. Es domāju, nu, ietekmējās viņš tur jebkurā tālumā. Apmēram, petī ir kaut cik. Cienams, ka ir. Varētu būt bišķi uz leju. Mums tur ir, tā viņš bišķi uz leju, ok, bišķi uz leju, pretisnāk, ok. Un tagad šitā, es tagad, nu, pilišu slāku, redzēt, ir īsti kilokarts, redzēt, ka ģenerācija ir, redzēt, ka ģenerācija notiek. Un tā, es vienkārši taisos pavadīt pie no televizoru. Izslēgšu tagad datoru, izslēgšu un pavadīšu kādu labu laiku. Un tā es ārstēšos, šitā man ir. Ziniet, pat tagad jau labāk poti. Un tā, šitā es stājos. Nezinu, kā man līdzēs. Tuļ pēc stundas būs jau līgo diena. Redzēsim, kā man līgo dienām būs, kā man sāpēs kaut kas vai nē. Tiek 292 kHz, nu normāli turās. Vispār man viņa silda, īstenībā. Nezinu, vai silda, ne, vienkārši varbūt silda, es tā tikai domāju, ka man silda. Ok, tas bija viss. Šis ir tas brīnuma līdzeklis. Es ar to pārbaudu, vai viņš strādā. Un šeit. Un šeit nebūs, tas būtu tālu vienkārši. Tas tā. Un te. Redzēsim, kā, kas būs. Vai šis efekts te darbūsies vai nē. Grūti pateikt. Un tur plaukstē tas būtu ideāli. Un es tā pielikšu viens poli vienkārši. Pīdzbā viens poli pilnīgi pietiek, lai iekšēši. Es vienkārši man ieteica ar to plati. Ka varētu, otrā disks varētu būt, bet viņam liels laukums ir. Viņš visā platumā strādā. Šis ir ļoti šauri iet, ļoti šauri. Es liku to platiņu, nu, bet viņš apstro visu uzreiz. Šis tomēr viņš apstro tikai tādu, nu, mazu gabaliņu, mazu. Un šitas vienkārši ir rezonans, kas atstarojās, vienkārši iet un atstarojās, un vienkārši viņš to lauku pagarīja. Nu, vienkārši tā viņš, lauciņš maziņš tāds, īsiņš tā viņš pagrītu lauku. Nu, vienkārši dziļāk vienkārši iet. Tas bija viss, ko gribēju izstāstīt. Šis ir tāds vakars jau ir ārā, ziniet, nu, gaišs, piš tādu vēl vakar. Jā, jau līgos vēl, līgo, jāņi. Un cerams, kas būšu rītā vesels. Un man zvan pie tā vēl. Rītā redzēsim, kas būs. Tā, pulkstenis ir 1. 14, 22, pagājuši 2 stundas, vai cik tur stundas, pagājuši 3. Mums esam 3 stundas jau te, jau visam, ik pēc pusstundas nomaini. Te uz sāniem tā kā palika, nu, viens poli te, viena pusi, un tur aizmigurē pretī. Un prādīšu, sāpes jau nogāja viss tam iedzīgi. Varu normāli tagad. Tā, man beiņas tur ir. Ok. Tā, viņš pabīdīsim.
Ja mēs to strādā, redziet, tā. Ja iedegās, ok. Tā. Es to varu redzēt? Nezinu, ja varu redzēt. Man jāsas. Tā. Labs, tad viņams nost. Es teicu, tā spulsēs ir taisa, lai man tieši priekš ceļiem ar faršu var pilt klāt. Ja man tā spula bija visu laiku jātur rokās, man bija ē. Tā. Tā. Man zīmējums, ja saka tā līnija, cik man bija. Redz, nu kā? Man var redzēt, ka bija nokājis. Tā, tas ir iekšā. Nu, var teikt, pampums nogājis. Nu, bišķi palicis ir. Nu, bišķi, nu, ir tā pavākt viss. Nu, var teikt, nu, pa divām trešdaļu nogājis pampums 2 stundu laikā. Es domāju, tas ir ļoti labs radītājs. Es nezinu, var atstāt uz nakti, atstāt. Nē, uz nakti neatstāšu. Ar ceļu ar tie vienādi tagad ir. Man pirmie kustējās tas, ļodiņi kustējās, tagad vairs nekustās jau, super, vienkārši super. Pirmā kāja bišķi vēl tā stīva, bet nu, es domāju, ka noies stīva, noies cita, noies nost. Iešu gulēt, var teikt, 2001. Nu, šitā. Un tas bija viss, ko es gribēju labi parādīt. Jā. Tā, stop. Stop. Līgo rīts. Līgo rīts. Līgo rīts. Līgas šodien līgas ir. 11 būs. Es nevarēju piecelties nekārī. 7. Nenē pāgri. 8. Nenē pāgri. 9. Nenē 10. Tādās jau ir šitas laiks jau ir te. Tagad pirmā kafija, ko dzer. Nu labi. Visi nakti būs... Atēdēšu tā tuvāk. Parādīsim tie, ka viss, kas mums tur ir. Man interesi. Tā. Un tas man otrs ģinās, ko es pēc tam mocījos. Man ir kaut ko video. Baigi garais. Variants tāds. Tā. Šitās vidiņas esi jotas, vienkārši uz nakti uzlikt virsū. Nu tā. Mazīt. Pampums nugais. Bišķi sāpīt, sāpes ir kaut kāds bišķi, kaut kāds sāpi ir kaut kāds. Nē, pat piecāties, viss ok. Kaut kāds stīvums vairs nav. Tagad piņasim, pasamies, kas mums tur ir. Tas ir... Nu, mēram tā. Līdz tam zilajam vēl bišķi. Nu, blakām kāja kā bija. Un saktiet pampums, kas bija. Pampums kāds bija, cik tā. Bija jau saspīdi, nu bija šitā brīva, tā normāli, tā ir normāli. Rīgieši varētu otru kāju ar bišķi nogai palīdz, un Filips atsi kāju, ka man tas zilais, kā viņi bija zilais. Redziet, viņi zilais, viņi, nu, nē, vispār viņi ir, tā, viņi arī ir, es nav mainījis. Tā, nu labi, es parādīšu, nu, viss līdz. Šitā ģinot, es uztaisīju diezgan ilgi mocījos, ka man uztaisīja. Tad divi tranzistori, NPN, KT93, un viens PNP, Germanija KT95A. Viņi vienkārši bija sasīt jaudīgāk, bet īstenībā ietaisa bišķi savādāk, ietaisa ģenerators, un tad šitās kā pastinātājs, ka jau ietaisa. Es mums esmu ģenerators, un šitos esmu tikai pastinātāji. Nu, viņš iekšā. Ja viņš var, viņam var būt 65 voltiem, tie ir šitie 65 volti, vēl kā 80 magas, kaut kā tam bija, vai 65 volti. Principā, ja divi transistori tur ir, tad var pieslēgt, tur 100 volts pieslēgt. Nu, visie volti arī būtu ļoti lieli, vienkārši tā. Tas pats barošanas bloks. Manā sākumā bija uz aķīšiem un visādi ir tamlīdzīgi. Man bija regulējumi barošanas bloku, bet labi, beigās es domāju, ka es datoru barošanas bloku lieku izmantoju. Viņš ir Mostvina. Mostvina tas ir, nu, kas ir vīna tilts, tas ir kondensators, divi kondensatori un rezistori, nu tā tur ir.
Un pašregulācija te ir lampiņa, tur atgriezu saiku lampiņu, un tas ir tā kā... Plāda ļoti prasta schēma, bērnībā es tādas šādas schēmas taisīju. Bērnībā es taisīju, tagad es esmu cīniem vecam jau, un taisu tās pašas schēmas, ko bērnībā, nu tas ir ļoti... Varbūt tas ir kaut kādā mērā, nezinu. Okay, labi, viņi slēgsim tā, mēs viņus slēgsim iekšā. Tā, šitā bija tās spūles, kas vakar izmēģināju. Es viņus pirmreiz izmēģināju. Šitā ir tur kaut kādu. Ar visu to vādu, šito vādu klāt, vienkārši 14 metri. 14 metri, jā. Un te man kādās metris man noņemts nost, nu te uz visu, nu uz visu ne, bet nu tas ir tas, ko es slēgts lāt, tas ir pieslēgts, šitas, nu, ko es slēgts lāt, viens baltais un viens iekšā, viņi sastādās kopā šajā spulītē. Zvan, uzasīsim pauzi. Nu labi, slēdzam to vērķi, jā, nepiekīt priekšā. Šoreiz pamēģināsim šo spulīt bišķi, padegustēt. Un šitās pulīt, kas satīk. Šeit ir 12 vādi pa 12 metriem. 0,5 kvadrātmilimetri. Kaut kas tam līdzīgs. Uztīnas plates. Sanāt plašu lielumā. Un es viņu kieši ielikšu ap te. Tā, pieliks vienkārši tāds garš vārds. Viss. Tad mēs pieliksim šito te klāt. Pielikam šos tā ar pietiecīgām krāsām. Tam līdz nes tas muļķim, tas tā tikai tā. Vienākā liek. Tā vienākā liek tā. Tā, pielikam te. Ok. Un. Tā, ir pieslēdzis tā. Šo mēs ieslēdzam. Kāds rāda. Jau kur rāda. Es man, ka neko tur redzēt nevar. Tagad. Nezinu. Jāpiedzumē. Nē, rāda kaut ko jau. Ok. Jāpiedzumē. Esmu tās diodītes. Tā dēļ. Es viņu bišķi tālāk un tālāk. Ok, tā. Jāslēdz iekšā štekers. Ai, ka tas štekers ir. Nu. Strādā, nestrādā. Izstāst, ka nestrādā. Nestrādā, bet es vienādus. Nestrādā. Ilgi stāvējis viņš ir. Divus mēnešus. Un tad tas ir. Jā. Es biju. Tiešām nestrādā. Es noraucu, es vienkārši kaut ko noraucu, vādās, ka viens vecs noraucu. Vai viens vecs noraucu. Nē, ir kaut ko. Ir aiz... Ā, viņš ļoti laini iesilst. Viņam bija fiši tā, viņš ļoti laini iesilst. Pat ir nav neko nerāda. Ā, brīn. Nē, kaut kas tur. Rāda. Voltāža, pēc tas mums voltāža ir. Nāk, paslēgsim uz voltāžu. Nē, nē, šo mums atstāsim. Tā. Kur man te ir zeme? Zeme šitā. Es šo paņemsim, izņemsim mārā. Pēc tas mums ir voltāža. Tā, kur man te ir voltāža. Voltāža ir.
pastīsimies tā. Tie voltāži ir. Voltāži nav. Nē. Ir to. Un tie voltāži, kad ir kas tie voltāži nav. Testeris, nu, parūšu bloks nostāk. Nē, pastīsimies. Nē, būtu. Tā. Plus ir te. Bija kaut kāds parūšu bloks. Es teikā. Slēdzēs ārā. Es esmu pārslūgojis aiz to parūšu bloku. Kāpēc tā? Jā. Gada DCV. Volti. Ā, ACV nerādījumā. DCV volti rādu. 11.47. Viss ir. Es nesaplīs. Jā. Labi, kur man tā lampiņa ir. Un tad bija tāda lampiņa. Paregulēt. Jā. Nu, gribēju vienkārši kā parādīt otru ģeneratoru. Nu, rīt tagad. Viņš man strādāja. Es man nebija kad mēnesis lietas ikšā. Viņš mētājās uz laiku, kaut kaut kādu valdē, ko mētāja. Nu, teik lampiņu? Nē, teik lampiņu. Nestrādā pasākums. Nu, kas tur te jākustina? Labi, tad neko, tad neko, tad mēs to. Un tad neko. Šis man ir, es ir baļmiņš, kas te bija 18K un 15K. Šis bija man kāds bija, šis 70 ohm. Uz lampiņu viņš bija ģenerācija. Viņa dažreiz dega tā lampiņa, piedegās. Jūcīgi, tā, iepārbaudīs par voltāžu te ir. Nu, nē, īstenībā jau šitādi figi, es viņu te tā nelabošu īpašu, tā, kas mums ir. Tā ir, zem, mīnus ir mīnus, tā mēs mīnus, tā mīnus. Te voltāži mums nav. Un kas tas ir? Ir, ir voltāži. Voltāži ir. Labi. Te jābūt te voltāži. Ir voltāža. Jā, kaut ko sadedzinājies, esmu uz īsvēsam, lai tad neteikt, kas mēs esam. Mēdīgi atceroti, kurš transferts beigts ir. Kā man tagad iekšā. Labi, ja mārāšu to ārā, tad neko, ja nestrādā, nestrādā. Vispār viņš man strādāja ļoti labi.
Tas nav tas, ja pa pastnātē pārtaisīt, būs jājauts ārā, vai es jau izjaukšu ārā, pārbūtīšu, ka pastnātē taisīšu. Labi, kupmīs. Kupmīs. Tā, šito mēs visu te ņemam nost. Okay, ņemam nost. Brīdam ņemam nost. Šajā viņš ir gāv, ne, viņš bija stabils strādāja. Es... Nā, bija, liekam, virsū. To, ka sākam strādāja. Tā. Ģenerācija, kur nāk ārā. Zila latiņa man, ka ir. Te man tā, pieliekam tie kvalitāti pie balta. Pikšā. Šitas te. Un tad tas labi strādāja. Es manu šitas, ne, viņš vienkārši, nu, viņam augsts likvienis nebija viņam kaut kādu līdz kādiem. Es līdz 6 kilokārciem. Šis ir 2 megakārciem un vēl normāli. Jā. Un tā pieliekam te klāt. Un te radiņš, tā, uzreiz inuhļiem te klāt. Uzreiz iedegās uzreiz, 32 kHz, viņš 30 kHz, mēs pārbīrēs uzgulēts, nav 30 kHz. Tā, un, nu, tā normāli, pagaidu, kā reizināt šķirās pulīt, 43 kHz. Nodzis. Nodzis, iedomēties. Deg, nodzis. Nepatīk šitā frekvēns. Šās pulīt nepatīk. Tā tev vajag baigies eksperimentas te ir. Prie, un šitā, ka vajag uzakot augšā. Vai? Deg šajā tālumā. Iedomēties. Tev ar roku pabāst apakšā, roku pabāst apakšā. Pinstam viņi vēl šito likt otrā pusē, to spūlīt viņi kaut kādā. Šitā viņi nedeg, te viņi deg tā. Bet viņi, nu, viņi pieliek otrā pusē spūlīt, viņi atstarošu ļoti tālu vēl. Viņi tajā var koncentrēt. Bet pa vidi tieši, sanāk, kad ir pa vidi tieši. Bišķi mal, bet, nu, viņas leņķis ir liels, ko aptver. Zibēju šito pamēģināt. Jā, tas būs jā, tas būs jā ar dārā, tagad pastamtais 29, viņš liekam bišķi augstāk, 30 kHz. Visim, 3 kHz. Stabilizācija šeit notiek ar lampiņām, spriegumu stabilizācija gan tajā, gan šajā. Šitas ir, tas ir parastais vīna tilt. Tur iekšā. Šeit ir atgrindiskais, nu tāds nepareizies viņa, uz otru pusi tas viņa tilts ir, nu, kas samazina to iekšā, to, kas, nu, kaut kā, bišķi savādāk, otrā, ka tā es. Jā, bišķi, ka pampums, nu jā, lai uzliksim virsū. Nu jā, šitā, mēs viņu vienkārši liek virsū, un viss. Varēk neko, šitā cēla man stāv, šitā man šitas cēla stāv, šitā es sēžu pie datoru, un šitā man viņš, šitā man viņš arī stāv, šitā spūla tā stāv, un tur viņa tur, priekšā, un viss vairs nekas. Grib kaut kādu, piņasim, tur atstarošanu, tur uzlikt te, šitā otrā pusē atstarošu, uzlikt atpakaļ otrā pusē, tiek atkārt. Te ir līdz šo otru pusē atstrošu, un te viņš vēl te pusē atstrosies. Te viņš tā atstrosies, tā ir uzlaikt. Jo, nu, liels būtu otru pusē pilīt, nu, var kāja taisniņā tur. Tad kāja taisniņā tur. Nu, šitas, šito gribēju parādīt. Šito es vēl uzlikšu, pasēdēšu pa internetu, pasēdēšu kaut kādas. Un braukšu laukiem svinēt Jāņas. Braukšu līgiem svinēt Jāņas. Mēģināšu arī, lai priecīgs Jāņas visiem, kas man redz.
kas varbūt tas interesēs, jo es šim mēģināšu to video ielikt tagad blogā, un kāds blogā nav neviens video, neviens ieraksts, kāds, vai viens ieraksts tikai šogad, šis būs otrais ieraksts, varbūt trešais, es pat nezinu, ļoti maz. Šitā ļoti būtiska lieta varbūt tās, es varbūt ierakstīšu blogā, kad ir, viņi ir izmēģināti jau, parādījās pirmo reizi, kā es teicu, ka kaut kur martā ziņa par šito, par šitādu iekārtu, mišiņu ģenerātoru, un kaut ko tam tiek varētu. Ļičebni disku, tā vai meklējiet. Un ļoti daudz atkārtojuši, ļoti daudz cilvēku atkārtojuši. Es neesmu vienīgais. Nu, vai iedomājos, ka esmu kaut kāds, ir autora tiesības, bet es vienkārši esmu vienkārši, nu, uz kaut kādu viļņa esmu, un vienkārši esmu šo viļnu izmantoju. Uz viļņa esmu jau kopš dzimšanas. Uz viļņa esmu kopš dzimšanas, jā. Un, okei. Okay. Un žāl tikai, ka tas ģenerators nedemonstrē, bet labi, būs jāpastāst, kas tur esmu. Esmu būtu dzīsot sataisījis, esmu dzīsot, varbūt kaut kas noticis, varbūt. Un es tam nevaru nodrēkt nekas tur esmu īpaši. Kaut kas tur notika nekārši. Upmīs, labi, ir izrādīšu, pajautu, pārbaudīšu visu transistors. Kas nav? Un šitā. Tas bija viss, ko es biju parādīt. Tas bija viss, ko parādīt. Viss labi. Priecīgus līgo svētkus, novēlu visiem labi nosminēt, nelaust neko, neslimot, un tas ir viss. Un, protams, pīdzieties rāli, pīdzieties jau.